vecāku kauns, jo šeit nereti vecāki var nodot savu kauna sajūtu bērnam, kurš nemazām bērnam nepieder. Kā tas notiek? Un arī šeit teikšu, ļoti, ļoti liels iespējas nāk tieši no sabiedrības. Ļoti daudz vecāki izjūt kaunu par to, kā mans bērns uzvedas, ko viņš dara, ko viņš saka. Vecākam ir tās vērtības par to, ka bērnam jābūt laipnam un jāprāt tās laipnās prasmes, ja bērns nepasaka paldies, tad bērns ir nelaipns, tad vecāks nav iemācījis attiecīgās prasmes savam bērnam un vecāks izjūt šo kaunu. Un līdz ar to, tāpēc, kad vecāks izjūt šo kaunu, kur viņš neapzinās un visu laiku izsaka tās norādes savam bērnam, viņš iedod savu kaunu sajūtu bērnam. Tas nepieder bērnam. Bērns kādā reizē pateiks paldies, kādā reizē nepateiks paldies. Bērnam nav visu laiku jāsteigā un jāsaka paldies, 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 lūdzu, lūdzu, lūdzu. Un ja mēs ģimenē viens otram sakam paldies un lūdzu, bērns to darīs.